u novi Z-Tor bi na marinu skoba bogac. Real Xbox kodara, kodara vinč. A kao kad trumeni spjedava tris, čo je tris, kad ne vis tris, bet nu, kad meni spjeva, pjedava briva spele, realni govor spele, pa briva, znači instale, on spele. Un tada je što da me zgriba pomedinat, speedrunners, hajzijed, oh ned. Zid, Peggy's. play, like, kas te bilo to, ter kao kas paskriješeno. Lai man tā liekas, kurš tiks līdz finišam pirmais, tāds varētu būt speedrunners. Nu ko, aiziet! Arī jums kopā bugats. Loadings, pat šajā spēlē ir loadings. Wow. 90. Spiežam A loading preferences. Tā, un komentārā tu skrienam iekšā. Un... Tā. Jo reāli... Ja mēs skrienam iekšā un izslēdzam reāli mūziku. Par mūzikas likšanu... YouTube'ā. Draud. Labi, nekas nedraud, bet, nu, reāli, visus labumus saņems tās mūzikas izpildītājs. Story, multiplayer story, tāpat stories ir, ok, sākam, iziesim story, would like play tutorial, aiziet, sākam spēlēm tutorial. Reiz sāk startēt, metro, 3, 2, 1, kurš pie vēlas esi? Ah. Oh, fucks. Okay. What the fuck? Where's the gun explode? Oh, so the little Spider-Man still there. Es sāku iemanīties. Opa, kā man sanāk. Lalalala. Oh, fuck say, mums zaudēja ātrumu. Kā viņš viņu izdīcināja? Sasaldēja. Oh, nolādēja. Kā man sanāca? Lai iet nāpīt. O, nolādēt! Nifiga! O, fuck! Tā kā zinīgi cilvēks. Vai. Kas man bija jāspiež? Bus! O, es vinnēju. Ā, lūk šādi. Ok, vēlreiz. Fuckse. Kā beidzamais nolādēt. Nu ko? Uz item. Ok, ā. Uzgāja gaisā. Kas man tur jādara? Ā,
izgleda. Se, pa skrzajat kaj se gre. Нифига. Skydri, story mode. Tas arī viss bija. Welcome to New Rush City. Ok, paspēlējam hard. Nē, ko mēs darīsim? Nē. Multiplayer. Uzreiz. Ranked match. Quick match. Aiziet meklējam pretnieks. Ja jums, protams, spēlēt Xbox 1 un šo spēli, tad... Davai invite friends. Viss pēc kārtas reāli. Varāk nevar, nu ko sūtam? Kas bija jāspies, lai es sūtītu? You can dodge golden hook by sliding under it. Ok. Kurs es? Kurs es pie vēlā? Kur ir bugats? Bugata nav. Vai nav bugata? Šigens vinnēja. Points. Kā es varēju galvēt? What the fuck? Ok, viens jau atsūta kaut ko. One sec. O, viņš jau spēlē. O, labais. Let me download. Ok, bet. Ok. Ok, tā es slikstu melnēšu čuvārs. Nu ko? Aiziet. O, faksai. No, labdēc. Kas tāds ir, ko es te dabūju? Man es atzināju reāli. Tas ātri skrien. Davai, kurš pirmais? Šitie goļi speciālisti tur spēlē. O, no, o, fuck sake. Ej, nu es sanācu. Kas tu noteikti? Vai. Nice move. O. Gādāv. Jūs tūtom homo zvinai, ok. 3, 2, 1, aiziet. Vai, nedrīk zaudēt. Ir! Ej, nost, es uzvarēju. Wow. Visam. Aiziet. Fuck you. Oh, fuck's sake. Давай. Oh, fuck off. Pass. Na. Oba, pirmais. Vēl, kur... Nu tik būs.
fakse. No. No, давай. Ай, нос. Стигна с гряска. О, фак се. А, винчина е. Не мога да си. Фак, е нал шит слаб спелан, тай се зе. О, фак, фак, фак. Kipala, es garām būstam, nolādēt. Lab, lab, lab. Tos neviens neres. Au, oh, atkal pošu. Oh. Fuck, fuck, fuck. Nē. Ai, tu taču mums uzvarēja, nolādēt. Bet, es esmu spraigi, tā kā. Tā ir bloks līmeņi pa te pa daug labi. Man bija interesanti. Kāda atšķirība ņemam kaut ko? Davai, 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 davai. Okay, interesanti spēlē. Ja es spēlētu Xbox 1, nolādēju šitā spēlē pa brīvu. Un spēlēsim kopā rakstēt. Davai, es melnēšu čuvārus. Okay. Saka, no kuru urbu palaidā. Man šitā aizskrēja. Man kopēc. Ā, sasodīt. Ā, atkal uz Tutankhamons. Lab, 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 nu, jauza. Jā, sasodī. Nu, kur viņš palika? Ir kādā sadegā. Labi, turpinam, turpinam. Man šitā spēlē patīk, nu ko sāksim beidzamajā pozīcijā aiziet. Oh, fuck, fuck, fuck. Ah. Beidzamais nolādēts. Kāds kastas urbis. Ai, nesnāc. Nu ko? Pirmā pozīcija pagaidā. O, oh, sasādi, es teicu pagaidā. Wow, kur es palicu? Pagaidā, sadiga tikko. Ko atkal? Čikens pret? Ko ir vienredzi? Nu ko? Mūs pirmais. Nē, nē, te es nespēlēju, es sadegu. Reāli, kurš tiek ārā no tā čestūrīša, tas sadeg. Viss. Šādi, nu ko, viens viens. Man ar čikenu vajag. Aiziet. Labis. Modega. O, sasalā misinājies tur. Labi. Fuck. Viss, kā viņš izspēga? Fuck.
sasodīt. Labi, labi, tas sadika. Es vēl... Nē. Es atgriezos. Kur tik tu? Oh, fuck. Nesanās, kā gribējās. Viņš nevar neko redzēt. Oh, fuck, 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 fuck. Nav lādēts, ko es izdarīju? Ah, sadīgā. Nu ko, kurš šoreiz pirmais? Skrās. Nē, nē, tu tur hamons. Izrojas vādībā. Nu, labi. Okej, nu ko, sākam. 3, 2, 1. Izniekoju. Ah, es sadegu. Es sadegu. Maladēc. Tas es sadīju, kurš šoreiz pirmais. Chicken legs vai... Es tur pomīju. Ā, nē, tu tur hamons izdzīvoju, ko raidā. Viņam reāli, viņam ir jāmini. Nā, tās kastas. Nā, viņš sadīja. Un čikam, čikam, sūzirā. Labi. Ko? Nē, nedabīju nekā. Nā, faks. Nā, atkal zaudē. Oba! Kā man izdevās? Oh, sasodīt! Tas kas? Jē! Divu uzvaras, nu ko? 3, 2, 1, aizsēt. Oh, fuck, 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 ļoti. Ah, ko es varu? Krr, good game. Kas tu raksta? Ah, fuck, sick. No touch. Yes. Ah. Tas izdarēja. Apsveicu, nu ko arī? Nē, ā, nē, viss. Ko arī mums kopā bija bugats. Tiksimies tā, kurš šī bija jaunā spēle. Speedrunner. Wow, new weapon. Invincidrilla. Es dabu Invincidrilla. Nu ko? Tiksimies nākušas.